Jau par tradīciju kļuvusi Latvijas Bankas rīkotā ikgadējā aptauja, kurā noskaidro vispopulārāko iepriekšējā gadā izdoto Latvijas Bankas jubilejas un piemiņas monētu. Tradīcija turpinās, un pērn līdzšinējo monētu klāstu papildinājušas 5 jaunas monētas – ūdens monēta, mērnieku laiki, Latvijas universitāte, cūciņa un Ziemassvētku eglīte. Interesanti, ka katrai no šīm monētām ir ne tikai savs stāsts. Katra no tām cilvēkos raisa arī savas emocijas, izjūtas. Katrs šajā mazajā sudraba gabaliņā saredz kaut ko tieši sev svarīgu un nozīmīgu. Arī katram no jums ir iespēja nobalsot par 2009. Gada Latvijas gada monētu. No 17. Līdz 31. Martam izdarot to Latvijas Bankas mājaslapā www.bank.lv vai Latvijas Bankas ēkās Rīgā, Liepājā, Daugavpilī un Rēzeknē. Ir taču interesanti uzzināt, kura monēta katram no mums patīk visvairāk.